Labdien, dārgie informācijas centra iebraucējiem, ziņu klausītāji un skatītāji! Ir nākusi klajā jaunā informācijas centra iebraucējiem ziņu sērija. Arī šajā sērijā iepazīsim kādu no ICI reģionālajiem centriem, un šoreiz proti tā būs Liepāja, kur uzzināsim, kādas tad iebraucēju kopienas dzīvo Liepājā, ko šie iebraucēji tur dara, ko viņi studē. Tāpat iepazīsimies ar ICI reģionālā centra Liepājā vadītāju Līgu. Dosimies arī uz kādu pavisam īpašu vietu, kur iepazīsimies ar kādu pavisam īpašu ģimeni. Vispirms dosimies uz Nīcu. Tā atrodas pavisam netālu no Liepājas. Šajā mazajā pilsētā jau ilgāku laiku dzīvo vietnamiešu ģimene. Bērni mācās mūzikas skolā, kā arī vidusskolā, satiksim arī bērnu vecākus, runāsimies par darbu ar šiem interesantajiem viesiem no tālās Vietnamas. Jo tieši pirms gada viņi arī mūsu skolā ieradās. Un tas pirmais pārsteigums man bija, kad viņi ieradās, es tā īsti nesaredzēju, kā mēs varēsim kopā strādāt, bet to, ka bērniem ir jāmācās, tas ar mums bija skaidrs, jā. Bet tad, kad pirmā vietnamiešu ģimene ienāca un mazais puisītis Noēls ienāca un teica, kāds tev smuks svečturis latviešu valodā, tas man tā kā bija tāda zīme, ka būs labi. Bērni labi mācās, labi apgūst, ir mūsu skolēni ļoti labi pieņēmuši, ir laba sadarbība ar vecākiem, un mēs varam tikai priecāties par šiem bērniem, jo šie bērni ir saņēmuši arī ļoti labu audzināšanu. Es esmu ļoti pateicīga mūsu skolas bērniem, jo man bija bažas, kā bērnu uzņems, ja? Nekādu problēmu, pilnīgi nekādu. Pagājušajā gadā pie normāliem darba apstākļiem mums tur lejā foajē stāvēja dambrets galdi, kur skolēni spēlēja. Tad tas puisītis Noēls, viņš 1. klasē bija pagājušajā gadā, spēlēja dambreta 12. klases zēniem, un viņš par tādu skolas mīlulu varētu teikt, kļūst, jo viņš ļoti atvērts, viņi visi ir ļoti atvērti. Tur darbojas tas princips, ka, jo pieaugušāks cilvēks, jo viņam kauns runāt, lai arī viņš zina, tāpat kā mums angļu valoda vai jebkur citu valodu, ja, ka mēs kaut ko zinām, bet mēs nerunājam. Bet tad, kad mēs uzaicinājām Lauru strādāt, tad Lauru mēs aicinājām strādāt tieši ar šiem skolēniem. Mēs jau ar direktoru runājām un ar pārējiem kolēģiem, ka viņi varbūt ir audzināti savādāk, ka viņi kaunās lūgt kādam palīdzību un pateikt, ka viņi nesaprot to, ko darītu kāds cits viņu vecuma vienalga. Mēs darbojamies arī projektā Pumpurs, kur līdz ar to, lai šie bērni saņemtu pēc iespējas vairāk individuālo nodarbību, lai attīstītu tieši sarunu valodu. Pavisam interesanta un apbrīnojuma vieta ir Nīcas vidusskolas Ziemesdārzs. Tas ir pilns augu, tas ir zaļoksnis, un sajūta ir tāda, it kā cilvēks būtu nonācis krāšņā oāzē, ziemas augstuma, baltuma un spelgoņa pašā vidū. Mani sauc Linta Lučma, es esmu Nīcas mūzikas skolas violas skolotāja. Un tad es biju ļoti pārsteigta, ka 1. septembrī šie bērni nāca mūzikas skolā. Emma pusgadā ir izdarījusi tik daudz vai ne iemācījusies, kā visi bērni kaut kādā 1. vai 2. klasē beidzot. Manu māsu spēlē flautu, un viņam 5 gadi.
skolās vārds ir Noels, un man ir 7 gadi. Sveiki, Vesaki. Mani sauc Burko. Mana sieva sauc Mata. Esmu no Vietnamas. Tagad es dzīvoju Nīsā, Kurzemē. Nīsā atrodas Kurzemē, Latvijā. Man un mana ģimene ļoti patīk Nīsā, Latvijā. Tagad dodamies uz satikšanos ar informācijas centra iebraucējiem Liepājā vadītāju Līgu Krēsliņu, kur mums pastāstīs par interesanto ICI centra darbību Liepājā. Līgu satiksim kādā gleznainā, apsniegušā vietā, mežā, kur vasarā plānojas nometne kā iebraucējiem, tā arī latviešiem. Pie mums Kurzemē ir cilvēki gan no Jaunzēlandes, gan no Vietnamas, Krievijas, Ukrainas, Baltkrievijas, Alžīrijas, Amerikas, ļoti dažādām valstīm. Liepājā, protams, vislielākais vairums ir studenti, kas ir no Pakistānas, Indijas un Šrilankas, kas jau šeit vairākus gadus studē, un daļa no viņiem ir vai nu jau apprecējušies šeit, lai paliktu uz dzīvi, kāds ir izveidojis biznesu, un kāds ir atkal nācis pie mums un jautājis, kā uzsākt savus biznesus, un visvairāk jau droši vien, kad cilvēki nāk un jautā par šo atbalstu, gan par veselības atbalstu, gan par dokumentiem, kas būtu jānoformē, lai visu izdarītu pareizi un legāli, jebko, ko viņš šeit uzsāk jaunu, lai kā tad būtu. Ļoti daudz arī nāk prasa par latviešu valodas iespējām apgūt latviešu valodu, jo šie cilvēki noteikti ir tie, kas iebraucot Latvijā, pirmais, kas viņiem interesē, tad kā es varu būt šeit kā vietējais, runāt latviski, dabūt darbu un nedomāt par to, lai mani kāds uztver par iebraucēju. Tāpēc varbūt arī tā attieksme pret šiem cilvēkiem nav tik slikta, kā varbūt dažreiz liekas no malas, jo viņi tiešām cenšas un viņi ir draudzīgi un viņi nav ņēmēji, es teiktu, bet viņi ir vairāk devēji, jo viņi tieši ar tādu attieksmi nāk un prasa, ko viņi var dot, un paši saka, ko viņi būtu gatavi dot. Tāpat ir šobrīd vietnamiešu ģimene, ir gatava atvērt vietnamiešu restorānu tā, lai dotu kaut ko no savas kultūras. Un tajā pašā laikā viņi nāk un mācās par mūsu kultūru, lai nebūtu tā, ka viņi nezina neko, un līdz ar to viņi ciena gan mūsu, un tāpēc es arī uzskatu, arī viņus ir ļoti viegli cienīt un sabiedrības attieksmi mainīt.